Mani sauc Miķels Baštiks, un šis ir Asketika podcasts par dizainu un zīmolu veidošanu. Šajā reizē tiekamies ar pidžamu zīmola Tom Adams veidotāju Tomu Vītoliņu un runājam par to, kā izveidot autentisku, pelnošu ģimenes uzņēmumu un aizsniegt klientus visā pasaulē. Kā tu nonāci līdz tam, kur tu esi šobrīd, kad tu vadi nelielu uzņēmumu, tirgo pidžamas? Jā, man liekas, ka tas viss sākās. Man pašam ir backgrounds grafiskajā dizainā, it īpaši iepakojuma dizainā, un tad vienmēr likās, ka es esmu interesēts krāsās, tekstūrās, kompozīcijās, un tad kaut kādā brīdī likās, es strādāju dizaina birojā Latvijā, un tad ir arī mans tēvs, viņam vienmēr ir bijis iepakojuma ražošanas uzņēmums, tā kā es uzaugu vidē, kur likās, ir pilns ar iepakojumu sampliem, un par to ir daudz sarunas. Bet kaut kādā brīdī man likās, ka man uzrunā darīt kaut ko pašam. Man uzrunā kaut kas, kas ir sustainable / ilgtspējīgs. Un tajā brīdī likās, varbūt strādāt ar austrumu uzņēmumiem nav tas ilgtspējīgākais. Un tad mēs aizbraucām ģimenes ceļojumā Japānā uz mēnesi. Man likās, wow! This is absolutely mind-boggling. Cilvēki dzīvo kājām gaisā un 5 gadus nākotnē. Un tad mēs iegājām ir tāds 8-stāvīgs modes veikals, kas saucās Isetan. Un tajā brīdī man likās, ir tik daudz super cool preces, un tas customer service ir next level, kur cilvēki tev pasniedz visu ar 2 rokām, bet tajā pašā laikā likās, tu ieej vīriešu veļas nodaļā, un viss ir ražots Kambodža, Vietnamā, vīles neizskatās labi, un tad man likās, kāpēc nesākt vīriešu veļas zīmolu par veļu, neko nezinot, pašam viņu nesājot, bet, un tad, man liekas, tas bija vienkārši process, kamēr, man liekas, 3 gadi pagāja prototipos, saprotot, kur īsti man to zīmolu gribās virzīt, kas ir mans stiprās puses, un ko īsti es gribu izveidot, un malā strādājot joprojām kaut kādus freelance dizaina darbus. Daudz sievietes prasīja, kad tu taisies kaut ko sievietēm, man likās, jā, ļoti labs jautājums. Un tad sākumā man likās, es zinu, ka ir čupa ar problēmām sieviešu krūšturiem, un man likās, kāpēc ne to? Tad es super ātri sapratu, ka sieviešu krūšturi ir raķešu zinātnē. Tur labāk nelīdz. Yeah, I can barely open one myself, varbūt tā nav mana ekspertīze. Un tajā brīdī man likās, ka māma vienmēr nesā tēva sērfošanas šortus, un tā kā, kāpēc tas nevarētu būt kaut kas genderless. Un man liekas, man vienmēr ir uzrunājušas kategorijas, kas nav tādas super aktuāls. Man liekas, par vīriešu vēļu tas nav aktuālākais temats, un pidžāmas arī līdz galam nav aktuālākais temats. Un man liekas, vienmēr ir interesanti, ja tu vari atrast kaut kādu nišu un tad tā kā nodibināt tajā to savu identitāti. Un tad kaut kādā brīdī tas aizgāja līdz pidžāmām un likās, pandēmija ir super sūdīga, bet super labi biznesam tādā ziņā, ka cilvēki vairāk piedomā par labsajūtu, par sevīm, par būšanu mājās, un ka tas ir tāds self-care routine, ka, man liekas, tu aizej mājās, un it īpaši aktuāli tas ir Japānā, ka tu tomēr nomaini savas āras drēbes pret mājas drēbēm, un liekas, tā kā es pats nesāju savu pidžāmu ikdienā, tad, laikam, tas man tāds big vision ir tas, ko Phils Knights izdarīja ar Nike skriešanas kurpēm, ka viņas kļūst par tādu everyday lifestyle thing, un tas, man liekas, ir tāda mana vīzija attiecībā uz pidžamām, ka tas ir kaut kas, ko tu nesā ikdienā, un tas ir tāds universal uniform of comfort. Šobrīd, Tom Adam, tu esi viens pats, ja tev ir jau komanda? Es esmu kaut kādā brīdī bija tā, ka man bija kaut kādi vairāk praktikanti, un tad es sapratu, tā problēma ir, tu tīri teorētiski, tev ir 10. klases matemātikas uzdevumi, ko tu dod bērnam, kas ir 2. klasē, un liekas, tos uzdevumus var izpildīt, bet tev nemitīgi tam ir jābūt klāt. Un tas nozīmē, ka man aizgāja 15 stundas nedēļā mītingos un apstāstīšanā, un tu saproti, tas praktikants varbūt ir ar tevīm 3-6 mēneši, kas in the long run nav manam zīmolam labākais, un ka man ir jābūt tā kā super fokusētam uz tām prioritātēm, un tad māma palīdz ar visiem operations, loģistiku. Viņa ir tā, kas ar rokām uzveda kašmira džemperus un sapako sūtījumus, palīdz kaut ko uzšūt, un tēvs ir vairāk kā advisor, un viņš ir arī visās... Galvenais modelis. Jā, viņš ir galvenais modelis, Hemingway tēls ar bārdu, un ir sieviete
Sirmiem matiem ir vecmāma, kas arī palīdz, ir Benjamins, ģimenes suns, kas ir bildēs, un māma, kas ir business lady, kas ir aizkadrā, kurai nepatīk bildēties, un ir grāmatvedi Ilūta, kas ļoti palīdz ar grāmatvedību, jo tā būtu sāpe dibenā, tulkojot no angļu valodas, un tad ir, protams, vēl kaut kādi freelance cilvēki, mārketings un vēl kaut kas, kas tā kā palīdz, bet arī ražošana ir būtībā outsourcot, tiek ražots Latvijā, kur tad es varu atbraukt reizi mēnesī un to apskatīties, bet jā, tu turpini, tu tā kā mēģini to uzņēmumu saglabāt pēc iespējas mazāku un pēc iespējas fleksiblāku, jo tev ir lielākas izmaksas. Jo ir sarežģītāk, tad tev vajag kaut kur lielāku cash, un man liekas, jo tu kaut kādā veidā esi more well-rounded un pats vari uztaisīt dizainu, sabildēt bildes, izdarīt vēl kaut ko, jo tās izmaksas samazinās. Kā tu strukturē to savu dienu vai nedēļu? Tev ir viss šīs lietas pašam arī jādara. Tu uztaisi dizainu, saplāno produktu fotošūtus, visu komunikāciju, biznesa attīstību, produktus, jauns domāt. Kāds ir tas tavs plāniņš uz priekšu? Viņš ir uzsprāgts prāts no visām tām lietām. Man liekas, es izmantoju Notion un es izmantoju Trello, lai man ir backlogs, kur es varu tā kā salikt visus uzdevumus. Pats sev? Jā, katru savā departamentā un tai pašā laikā es cenšos salikt mītingus. Man ir, pieņemsim, pirmdien, ceturtdien ir mītingu dienas, tad ir, man ir 5 zvani dienā, bet tad vismaz es esmu fokusējies uz to, un es necenšos baigi lēkāt, jo tomēr tas attention span ir ļoti neliels, un liekas, ir tiešām jācenšas sevi savākt, un man liekas, es vienmēr cenšos pieturēties pie, kas ir tā kā 3 lielākās prioritātes nākamo 6 mēnešu laikā, nākamo 3 mēnešu laikā un šodienā. Jo bija viens padomdevējs, kas vadīja growth marketing komandu Airbnb, un viņš man stāstīja, iedomājies glāzi, un tev ir 3 akmeņi, un tev ir smiltis. Un ja tu tos 3 akmeņus ieliec glāzē, tad tu to glāzi var piebērt pilnu ar smiltīm. Bet ja tu pieber to glāzi pilnu ar smiltīm, un tad centies iebāzt tos akmeņus, tad tie akmeņi tur nedara. Un tie 3 akmeņi ir tās 3 prioritātes, kas ir jāizdara, un man liekas, vienmēr tas lielais jautājums ir what pushes the needle. Un man liekas, ka bieži vien tu nonāc, ir sarežģīti, un tajā brīdī tu sāc domāt, kas... Un tas, man liekas, ir tāds ļoti process, kas nāk no zemapziņas, ka tu domā, kas man liek justies labi. Un liekas, ja tu esi labs komunikācijā, tad, kad ir sūdīgi, tu nodarbojies ar komunikāciju. Ja tu esi labs dizainā, tad tu nodarbojies ar dizainu, bet bieži vien tā sāpīgākā problēma nav saistīta ar to, kas tev vislabāk padodas. Un varbūt tieši tāpēc tu no tā kaut kādā mērā izvairies. Un tad, man liekas, ir super svarīgi būt tā kā apzinātam un uzdot tos jautājumus, kas šobrīd ir tā lielākā prioritāte, kurā virzienā ir jāspiež, un man liekas, tad, kad tu izej caur tam grūtiem, tad vienmēr aiz mākoņiem ir saulīte, un tad liekas, kultēt, es atkal varu dizainēt vai komunicēt. Ko tu redzi priekš tavu zīmolu? Kas ir tās 3 lielās lietas, kas move the needle? Man liekas, viens ir pilnīgi noteikti brand awareness, un kas ir sadarbības un vispār komunicēšana ar cilvēkiem un tāda community veidošana. Jo man liekas, ka bieži vien ir saruna, communities, un tad communities veidojās kaut kādā Instagramā, email newsletteros, kas tā arī pavisam ir, bet man liekas, ir arī tāds inner community, un tad, kad tu runā ar kaut kādiem zīmoliem, es nezinu, North Projects vai lieliem modzīmoliem, bieži vien viņiem ir Friends of the House, un Friends of the House ir cilvēki, ar ko tu ej vakariņās, cilvēki, ar ko tu ej uz izstādēm, un man liekas, ka tev ir jāizveido tāds iekšējais zīmola communities, kur tu sāc domāt, ja man ir problēma par mārketingu, es varu uzzvanīt tam cilvēkam, ja man ir problēma par dizainu, es varu uzzvanīt tam cilvēkam, un man liekas, ka tas tāds inner circle of the brand tā kā ļoti palīdz. Tā kā, man liekas, viens ir sadarbības ar viesnīcām, Monoklu, ko tu veiksmīgi tur rokās. Un, man liekas, otrs ir, protams, vienmēr ir cash flows.
Jo, man liekas, biznesa vienmēr aiziet līdz naudai un liekas, ok, ja tā nauda rūk un tev cilvēks saka, hei, bet viss ir super, tu sēdi uz zelta lādes un zīmols izstās cool un tev ir viss šīs sadarbības un liekas, jā, ok, bet tajā pašā laikā tu runā ar bankām un liekas, ok, ja viņi uz tevi var nopelnīt 3%, tas nav interesanti. Un tad tu vienkārši domā, ok, kas ir vēl tās opcijas. Viens ir venture capital, eņģeļu investori. Tad tev liekas, vai man gribās atdot uzņēmumu daļas. Un man liekas, bieži vien ir sarežģīti, jo tu nonāc situācijā, kur liekas, tu ar to visu saskaries pirmo reizi. Un man liekas, ka ir bieži vien sev jādod telpu un jāsaka, hey, we're just figuring the stuff out on the go. Un ka man nav, un man liekas, starp to ir, jā, vienmēr ir kaut kāda disonance, ka tu domā, ok, tev ir jāparāda cilvēkiem, ka tu esi profesionāls un ka tu zini, bet tajā pašā laikā bieži vien tu nezini. Man liekas, tajā brīdī, kad tu saki, ka tu nezini, tad tas pat sakonektējas ar cilvēkiem vairāk, jo viņiem ir tāds, you know, I don't know either, but we can figure it out together. Tā kā jā, man liekas, viens ir zīmola sadarbības, otrs ir cash flows, un trešais ir, jā, man liekas, tā joprojām zīmola vērtība un uzturēšana un kādā mērā kas ir tās pareizās sadarbības un kas nav pareizās sadarbības un ka tu veido tādu veselu zirnekļu tīklu, kur tev ir jāsaprot, ok, monokls, kas ir monokla mērķa auditorija, kuros veikalos tas ir, kā tas reprezentēs manu zīmolu, kā tas izstīsies veikalos un kas tad ir nākamā sadarbība un kas ir sadarbība, pieņemsim, ar dizaineriem, pieņemsim, ja mēs taisam jaunus produktus, vai kas ir pareizās viesnīcas, kas man atbalstīs, un tajā pašā veidā sasegmentēt, ok, kas ir tā kā tie lielie klienti, kas tev varbūt ienesīs naudu, tu sadarbojies ar Airbnb, kas varbūt no tāda zīmola viedokļa nav fantastiskākais partneris, bet tajā pašā laikā viņiem ir good reputation, un ja tu viņiem var pārdot 20,000 pidžāmas, un tas tev atļaus izdarīt 12 citus projektus, kas tev uzrunā un that will push the needle, tad, man liekas, tas ir tā kā svarīgais. Pieminētās sadarbības, un tev arī ir forša pieredze ar vairākām sadarbībām, kad divi zīmoli sadarbojās. Pastāst, kā tu vispār nonāci līdz tam, kāds ir tas mērķis tam sadarboties, vai tas ir vairāk, tā kā saka, brand awareness, vai tas ir tīri, lai uzlabot cash flow un kā tas viss izvērtās? Man liekas, gan. Abiem tiem ir jāsaskan un tad tas darbojās. Un man liekas, ka pašā sākumā tas nāca no tā, ka man liekas, ok, ir bootstrapots direct to consumer business, un tad kaut kādā brīdī tev liekas, ok, cool, viņš aug. Bet joprojām tu īsti nevari līdz galam izsisties, tu vari kaut ko pārdot, ja tu cilvēks satiec dzīvē, vai ir Ziemassvētki, vai ir atlaides. Un kādā brīdī tev liekas, ok, ka tev ir tas zīmols ir jāaudzē un tev vajag kaut kādu external validation. Un tajā brīdī man liekas, ok, kas ir tie zīmoli? Monokls bija pilnīgs sapnis, jo es esmu viņu lasītājs no pēdējiem 10 gadiem. Un, ja tu man prasītu, man pat šobrīd neticās, ka pidžams ir Tokijā un ka šī sadarbība ar monoklu ir un viņi raksta un zvana un saka, hei, ko mēs varētu taisīt nākamo. Bet, jā, man liekas, ka tajā brīdī, kad es kaut kā atcetos tādās stikla griestos, caur to, ka, ok, man liekas, es pats īsti tālāk nevaru tikt, tad nākamais jautājums bija, ok, kas ir vēl tas, ko es varu iesākt? Un tajā brīdī likās, jā, sadarbības, un ka tas, man liekas, vispār ir tāds super aktuāls virziens, it īpaši tajā brīdī, kad, man liekas, ka tāda lifestyle industrija mainās un viņa kļūst par tādu hibrīdu, un ka tas, man liekas, lielais noslēpums ir, kā tu vari sapārot dažādus kontrastus. Un šobrīd tu redzi, nezinu, OneMove elektroriteņi sadarbojās ar, nezinu, reperiem un smāržu zīmoli sadarbojās ar mēbeļu zīmoliem. Un, man liekas, vienmēr ir tās, jā, kā tu vari uzbūvēt tādu tā kā lifestyle veselu ekosistēmu, kurā tad tavs zīmols iedarās. Un, man liekas, ir interesanti, ka tajā brīdī tu sāc domāt par pidžāmām un liekas, ok, pieņemsim, ko tu dari pidžamās. Pidžamās tu vari lasīt. Un tad liekas, ok, tā tad es varu aizrakstīt monoklam, jo monokla klienti daudz ceļo, ko bieži vien tu vari ielikt koferī, tu vari ielikt pidžamas un tu vari ielikt monoklu žurnālu.
Un tajā brīdī, kad es viņiem aizrakstīju tādu personalizētu e-pastu, tad tajā brīdī tas arī saslēdzās. Un man liekas, ir svarīgi ielikt sevi viņu kurpēs un saprast, kas ir interesanti viņiem, un ne tik ļoti, tas ir tas, ko man gribās, un tad kaut kādā mērā atrast kaut kādu viduspunktu. Tas tā arī notika. Tu viņiem uzrakstīja, atrada e-pastu un reached out, un viņi atbildēja. Jā, bet tas notika kaut kādā ilgākā laika periodā, jo es atceros, ka, man liekas, par to vienmēr ir stāsts, ka tev liekas, ka gribās, lai viss notiek ātri, un man liekas, ka tādā īpaši uzņēmējdarbībā ir super svarīgi, ka tu esi nepacietīgs īslaicīgi, bet super pacietīgs ilglaicīgi, un tas, man liekas, ka ļoti palīdz, un ar tādu monoklu viņi man atrakstīja pirmo reizi par publikāciju žurnālā kaut kādā, 18. gadā, tad tas nobruka, viņi neatbildēja, man liekas, es esmu pazaudējis tik lielu iespēju. Un tad kaut kādā brīdī man liekas, ka es sākšu rakstīt cold emailus, jo šobrīd, caur ko arī visas šīs sadarbības ir tīri cold email rezultātā, caur to, kad ir, mājaslapa hunter.io, kur tu vari atrast vairāk vai mazāk visus e-pasta extensionus, viņi crawlo visu internetu, un tad tu LinkedIn atrod, kas ir tas cilvēks, aktuālais cilvēks, un tad vienmēr aizsūti vairākiem cilvēkiem. Airbnb es esmu pat aizsūtījis, man liekas, 20 cilvēkiem, jo tas ir kaut kāds hustle culture, un viņiem patīk tas, ka tu turpini pušot. Jā, tu turpini klauvēt, un tu tā kā meklē, tu nekad, man liekas, nakts klubā negribi stāvēt garā rindā, tev liekas, kur ir kaut kāds backdoor, kur es varu nonākt ātrāk, un tad, man liekas, es aizsūtīju e-pastu monoklu īpašniekam Tyleram. Man liekas, es aizsūtīju, 4 e-pastus 2 gadu laikā. Un man liekas, kas vienmēr ir forši un kas vienmēr attur, ka liekas, un es esmu mega perfekcionists, un vienmēr liekas, man zīmols vēl nav gan labs, man zīmols vēl nav gatavs, man vēl ir jānostrādā. Un tad man liekas, ka bieži vien tu saproti, ka ja tu tam, un man liekas, tas ir ar investoriem, ar klientiem, ar visiem, ja tu parādi viņiem savu zīmola attīstību, caur to, jo tu nekad nebūsi perfekts, bet caur to, kā tavs zīmols aug, tad visi to novērtē visvairāk, jo liekas, tu kaut kādā mērā sasniedz to, ko tu apsoli, ka liekas, 2 gadus atpakaļ zīmols izstījās tā, šobrīd tas izstās tā, tātad zīmols vēl pēc 2 gadiem izstīsies vēl kaut kā savādāk, un man liekas, tajā brīdī tas ir kāds, kurš būs gatavs uz teviem uzlikt un teikt, why not? Tu atceries, kāds bija subject lines tam e-pastam, ko sūtīji? Jā, man liekas, pajamas to read in. Tas bija, jo man liekas, vienmēr ir super svarīgi to subject line turēt super īsu un kaut kādā veidā catch the attention. Jo varbūt, kas ir pluss, pieņemsim tādam pidžamu zīmolam, ir tas, ka tev neienāk daudz e-pasti saistībā ar pidžamām, un bieži vien, man liekas, tas, ka tu esi atšķirīgs no visiem pārējiem, I'm a Nigerian prince, you just won $1 million, vai this is a B2B inquiry, vai vēl kaut kas, ka man liekas ir forši, ka tas ir kaut kas personalizēts un Bet kā, un tas noteikti tālāk, tas bija kāda publikācija, vai uzreiz jau gājāt uz to, ka jums ir collaboration projekts? Mēs uzreiz gājām uz to, ka ir collaboration projekts, atsūtīja e-pastu Diego, kas ir Senior Product Development Manager. Viņš teica, hei, super milzīgs paldies par sirsnīgo un neparasto e-pastu un par ģimenes stāstu, un ka mēs visi esam, we're all in love with the brand, vai tu mums var atsūtīt pidžamu paraugu, vai tu mums var atsūtīt pouchshort paraugus. Jā, pouchshort arī bija kaut kas, kas bija tā kā zīmola attīstībā. Jā, un tad es aizsūtīju paraugu, un kaut kādā es aizsūtīju paraugu, un viņi, pieņemsim, monokls ir tā kā super ātri, tu aizsūti e-pastu, viņi tev atbild 40 minūtes vēlāk, tā kā while it's hot, un man liekas tajā brīdī, ka tev tiešām ir jābūt ātram un ka tu nevari 4 dienas gaidīt un vēl kaut ko, un tad man liekas, nezinu kāpēc, laikam perfekcionisms, es nogaidīju nedēļu, tad viņi follow-upoja, tad es atbildēju, un tad pēc kaut kāda laika tas tā kā pārtrūk, viņi teica, hey, we're doing some restructurization in the company, un liekas, fuck, kur ir vēl viena iespēja, ko es esmu palaidis garām, bet tad es viņiem atrakstīju vēlreiz, viņi teica, hey, nē, mēs esam super gatavi, atsūti paraugus, es atsūtīju paraugus. Viņi gribēja pouchshortus, jo viņiem ir veikals Cīrihē
Tailers pusi laiku pavada Cīrihē, bet es sapratu, ka man no peltšortiem tā nav mana zīmola vīzija. Tas nav, kur es gribu virzīt savu zīmolu. Man liekas, tāpēc ir svarīgi saprast, kā tu vari viltīgā veidā iestumt viņiem to, ko tev gribās pašam, un tajā brīdī tu vienkārši palielini peltšortiem minimālos apjomus, uzliec viņiem mazāku marģinu, un peltšortiem, pieņemsim, ir 2,1 marģins, un pidžamām ir 2,9, un viņi var pasūtīt mazāk, un tad liekas, ok, jo dienas beigās tas ir tā kā biznesa lēmums, un tad viņi pasūtīja pidžamas, viņi gribēja viņus super ātri, likās, hei, pārsvarā tev vajag 20 nedēļas, lai saražot pidžamas, likās, shit, ok, es nezinu, kā to var atrisināt, bet dienas beigās mums bija jauns batch, kas nāca, un es vienkārši paņēmu 2 no tām krāsām, pārtaisīju tās, piedāvāju viņiem, mēs uzlikām embroidery, uztaisījām collaboration labels, un tos viņi atsūtīja jau gatavs, jo tos tu uzdizainē? Bija pa pusē. Viņi atsūtīja savējos, bet viņi gribēja Tom Adamu logotipu savā fontā, kur es teicu, ka nē, ka es neesmu gatavs Tom Adamu logotipu viņu fontā, un tad viņi tā kā, bet viņi labi, ok. Un beigās viņi patiesībā tā kā uzticējās tam gan logotipam, gan labelam, gan visam pārējiem, ka man liekas, ja tu have a firm hand, tad cilvēki tam uzticās. Bet viņi, principā, nopērk, ja tas ir vienkārši revenue shares? Jā, viņi nopērk. Viņi nopērk, jo no tā ražošanas procesa sanāk, ok, man ir jāpasūta audums, tad man viņš ir jāieliek ražošanā. Par audumu, ok, ir atkarīgs, protams, ja tu strādā ar kaut kādiem uzņēmumiem ilgāku laiku, tev var būt 90 days net, 120 days net, bet ja tas ir jauns uzņēmums, tev ir jāmaksā priekšapmaksa. Un tad pārsvarā, pieņemsim, ar monoklu bija 70% priekšapmaksa no viņu puses un 30 days after delivery. Bet ar viņiem bija tā kā super cool tādā ziņā, ka viņi teica, hei, kādas maksājuma termiņus tu vēlies? Un es teicu, ok, būtu forši, ja varētu tā. Un viņi saka, ok, easy, we can do that. Un viņi tā kā arī super ātri samaksāja. Un protams, tādā ziņā tas palīdz atgriežoties pie cash flow, tas palīdz uzņēmumu cash flowam, ka tev ir gan PR opportunity, gan tev ir profits no tā, gan tev palielinās ražošanas apjomi, kas nozīmē, ka tu vari ražošanā ielikt vēl produktus, pasūtīt vairāk audumus par labāku cenu, tā kā tas uzlabo visas tās pozīcijas kaut kādā mērā. Un tad beigās tas nav tikai par tādas publicitātes un mārketingu, bet tas arī ir biznesa lēmums, ka tu tiešām, tas nav tikai tāds brand building stāsts. Nē, man liekas, ka katram tam solim tomēr ir jābūt arī tādā biznesā, ka tu tomēr no tā nopelni. Ok, es pieļauju, ir kaut kādas super nelielas situācijas, kur tu varbūt vari to darīt īri kā PR brand building, bet man liekas, lielākajā daļā gadījumā arī caur tādu influencer marketingu, ja tu aizsūti par velti, tad tas jebkas, ko tu saņem par velti, tam nav tik daudz pievienotās vērtības, un tad cilvēkam liekas, ok, this guy is just sending PJs out. Can't be that worthy. Arī pieņemsim sadarbībās ar viesnīcām, ja tu vienmēr čārdžo par sampliem, ir daudz viesnīcas, kas saka, hei, mēs par sampliem nekad nemaksājam, bet tev saka, hei, viņas ir handmade, mēs saražojam tikai, 50 šajā batchā, tad cilvēki to arī tā kā daudz vairāk novērtē, un man liekas, ka jauni zīmoli, it īpaši modē, saskarās ar to, ka tev sākumā saka, hei, mēs varam paņemt tavu produktu, bet uz realizāciju. Un tev liekas, man ir jātiek veikalos, šis veikals ir gatavs ņemt uz realizāciju, bet tas ir līdzīgi tā kā tu atdod, es pat nezinu, varbūt investoram uzņēmumu daļas bez kā padomdevējiem, kas ir ok, bet bez tā, ka tu prasi viņiem investēt. Un man liekas, ka tajā brīdī tas veikals grib to risku uzlikt uz tevīm, nevis pats uzņemties. Un man liekas, ka dienas beigās, ja tas sadarbības partners ar tevi grib strādāt, viņi vienmēr būs gatavi par to samaksāt, un ka tas var būt labs filtrs. Ja viņi nav gatavi par to maksāt, tad liekas, hei, tas ir ok, un varbūt tā iespēja atnāks vēlreiz, bet citādāk tev ir ar realizāciju, tad tev ir jāskrien viņiem pakaļ, jācenšas dabūt nauda, tev ir jāsaprot inventorijas, tad nekad nav skaidrs, cik ir pārdots, cik nav pārdots. Un tāpēc, man liekas, vienmēr ir foršākais, ja tu vari saslēgt visus tos punktus kopā, un ir gan peļņa, gan PR opportunity, gan tas ir brand building, un tad liekas,
cool, tad tev ir forša sadarbība, par ko tu esi priecīgs un ar ko tu vari uzbūvēt modeli un viņu tā kā pārcelt uz nākamo sadarbību. Tu minēji sadarbības ar viesnīcām. Tas ir kaut kas, ko tu ej tagad ar savu zīmolu arvien vairāk. Jā, jo man liekas, ka tāds luxury hospitality tirgus ir super augošs. Man liekas, par pandēmiju cilvēki īpaši vairāk nerunā. Un tad liekas, how can we enhance the experience of the guests? Un man liekas, tajā brīdī tev liekas, pidžamas, ka tas ir kaut kas salīdzinoši jauns un ka, man liekas, viesnīcas šobrīd arvien vairāk veidojās par tādiem hibrīdiem kaut kādā mērā, ka tas ir tāds community hub, ka viesnīcas nav vairāk, hei, es tikai tur palieku pa nakti, uzēdu all-inclusive brokastus un dodos kaut kur tālāk, bet cilvēki strādā no viesnīcas lobbyiem, ir trenažieru zāles viesnīcās, tev ir kaut kāds retail space, un ka tajā brīdī saprotu, ka tas veidojās kaut kādā lifestylā, un tad liekas, kā tajā var iebīdīt pidžamas un to tā kā attīstīt. Man liekas, ka tas response ir super pozitīvs. Jums jau ir kaut kas jau ir zināms, kur būs? Ir tas vēl paliek noslēpumā? Nē, ir divas noslēpuma viesnīcas, kas nāks. Viena ir maijā, otra ir jūnijā, bet tad ir tāds sustainable cabin house, kas saucās House, kas viņiem ir tādas prefab mājas, kuras ir Berlīna, Hamburga, Leipciga, man liekas, kaut kāds 20-25 mājas viņiem šobrīd ir. Un tad viņi bija tā kā super gatavi sadarbībai ar to pašu modeli, ka es viņiem pārdodu pidžamas, mēs uztaisam custom color with custom embroidery, un viņi to tirgo online, un es ieliku savā mājaslapā, kas iztirgojās 2 dienu laikā, un liekas, kas arī ir forši, ka tās visas sadarbības ka viņas ir gana nelielas, jo tajā brīdī, kad, ja tu uztaisi 300 pidžamas, tad to ir sarežģīti pārdot, bet ja tu uztaisi 80, 60 ir viņiem, 20 ir tev, tu pārdod tās 20 pidžamas, un tad tas ir tāds great PR story. Bet ja uz tādām nelielām tirāžām tu diezgan daudz ieguldies fotogrāfijās un komunikācijā, tas beigās sanāk arī plusā, kad visu to komunikāciju būvēt. Tas sanāk plusā, bet laikam tad labais ir, ka tev izveidojās kaut kāda, pieņemsim, tādām sadarbībām, viss tā Instagram komunikācija ir kaut kāda template, vēl kaut kas. Pārsvarā tu sadarbojies ar uzņēmumiem, kam ir daudz lielākas komandas, un tu vienkārši centies visu nodot viņiem, lai viņi ar to strādā. Un pieņemsim ar tādu rausu, viņi nosaka fotosesiju, man ir jāuztais art directions, jānočeko, lai viss tā dizaina identitāte un tas viss ir tā kā harmonisks, bet citādāk tā kā no tā nav, es pilnīgi noteikti uz šīm sadarbībām naudu nezaudēju, kas ir pats būtiskākais. Un tad tu redzi, ka tas arī turpinātos dažādas sadarbības. Mēs varam turpināt sagaidīt no Toma Adama zīmola. Jā, pilnīgi noteikti, ka man liekas, ka tas ir tāds veids, kā mūsdienās audzēt zīmolu, jo tad tu nonāc kaut kādā sadarbībā ar citiem uzņēmumiem, kas dara kaut ko citu, un man liekas, tur izveidojās kaut kāda miedarbība. Arī šajā gadījumā tu vienkārši ņēmi, atradi zīmolu un pacietīgi klauvēji pie durvīm un līdz viņi atvēra? Viņi saņēma gan lielas investīcijas, kaut kādus vairākus miljonus, un tas īpašnieks man uzrakstīja Instagramā, viņš teica, hey, it's really cool what you're doing, blah, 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 we're opening up these cabin houses, un tad kaut kādā tajā brīdī man likās labi, izstāsta cool, bet viņi vēl nav vaļā. Un tad, laikam, es pat teiktu, ka tajā brīdī, man liekas, es nedomāju par sadarbībām, bet tad bija monokuls, un tad tas man ataus atmiņā un likās, wait. Un tad es aizrakstīju tam īpašniekam Instagram, viņš teica, cool, vai tev ir laiks nākamā otrdien satikties? Mēs satikāmies, viņš teica, forši, taisam. Bet joprojām, ka tas process tas tev tāpat paņem 4-5 mēnešus, kāds izstīsies, kādas ir krāsas, aizsūtīt audumu paraugu, tad viņi atsūta kāda testu krāsai, tad viņi tev atsūta pašu audumu paraugu, tad tu sašuji to paraugu, tad saproti, vai izmēri ir ka tas ir tāds ilgāks process, kas ir varbūt kaut kādā mērā mīnus tādam tekstilu fiziskam produktam, bet tai pašā laikā tam ir čūpa ar plusiem, jo tad ir kaut kas paliekošs.
Kā tu starp visiem darbiem, kas ir tur tagad, jātaisa sadarbības, nezinu, jāliek savus Instagrams, jāraksta e-pasti, jāraksta blogpostu mājaslapā, uz mēdījiem. Kā starp visu to tu izvērtē, kur ir vērts ieguldīties, kas moves the needle tieši no tādas brand building un komunikācijas, un ko tu vienkārši atstāji pašplūsmā, un tur, kas notiek, tas notiek. Man liekas, ja tam ir rezonance, tad tu saproti, ka tajā ir vērts ieguldīties. Man liekas, ka laika gaitā tev vienkārši ir jāiztestē. Un man liekas, ka tev ir jāpieskarās visiem karstajiem katliņiem, un tad tev liekas, kas ir ok, kas nav ok, un varbūt sākumā tu aizsūti kaut kādam vienam influencerim, tev liekas, ir daudz sekotāju, tam vajadzētu nostrādāt. Tad dienas beigās tu saproti, ka varbūt kāds, kam ir 200,000, viņiem ir low engagement rate, un varbūt kāds, kas ir Berlīnē, kam ir 2,400, bet kas ir super labi sakonektēts, ir tā kā stipri vērtīgāks tajā. Bet, man liekas, ka dienas beigās, un man liekas, ka, protams, palīdz tas, ka tu vienkārši runā ar daudz cilvēkiem, ar daudz padomdevējiem, un tev liekas, kas ir tas virziens, kā to zīmolu attīstīt, un man liekas, tajā brīdī, kad tev 5 cilvēki saka, hei, šis tiešām strādā, un ka tās sadarbības izdodas, un no tā ir laba rezonance, tad tu vienkārši domā, how can I double down on it? Jo man liekas, viens ir tas, ka tu to sadarbību uztaisi, otrs ir, kā tu vari izspiest maksimāli no tās sadarbības un saprast, kā tas tev var ienest visvairāk, gan no PR ziņas, gan no finansiālā. Tu vari iedot piemēru? Ko tas nozīmētu? Man liekas, kaut vai tādā ziņā, pieņemsim ar tādu monoklu. Šobrīd visticamāk katrs e-pasts, ko es izsūtu, iekļauj monoklu un hey, we have this collaboration with Monocle. Tajā laikā monoklam ir 7 veikali, kas ir Tokija, LA, Toronto, Hongkonga, Merano, Londona un Cīrihe. Tas nozīmē, Tom Adam is stocked in these stores, kas uzreiz nozīmē, ka tavs zīmols paliek globāls. Tātad tu to vari sūtīt katrā e-pastā, plusā tu pieņemsim vai Instagram reklāmās pušot tieši to monoklu postu, un tev viņš ir monokls, tev ir visos brandbookos, monokls tev ir visos preses materiālos. No visiem pārdošanas kanāliem, kas ir retail veikali daudzās vietās pasaulē, tev ir savs online stores, ir maksas reklāmas, ar kur tu vari ir kaut kāds word of mouth. Kas no tā visa tu jūti vairāk strādā un kur ir vairāk likt uzsvaru un kas ir sekundāri vai vispār trešā plānā? Man liekas, ka B2B executed well, tev vienmēr dos direct-to-consumer trafiku. Runājot, pieņemsim, bieži vien ir, man ir padomdevējs, kas ir tāds Byredo zīmols, un viņš bija co-founders tam uzņēmumam, viņš, pieņemsim, man deva padomu, viņš teica, hey, as a luxury brand, you shouldn't invest any money in digital marketing. It's just not worth it. Tu iztērē pārāk daudz naudas testējot, un tas tā kā ticket price, lai tu pārdod to produktu, ir super augsts. Man liekas, ka viņš ir cool, kā, tu uzdeni kaut kāds sekotājs Instagramā, bet bieži vien, tā kā no manas paša pieredzes, tas, kur tu tiešām to zīmolu pārdod, ir vai nu printētā prese, kas ir žurnāli, avīzes. Joprojām? Jā, joprojām, jo tas ir high-priced item. Un man liekas, ka cilvēkiem gribās, ka tu nodibini kaut kādu uzticību. Un ja tas ir reklāma Instagramā, ka tas sales funnel periods ir gana ilgs, ka bieži vien cilvēki nopērk varbūt gadu vēlāk vai pat 2 gadus vēlāk. Un tāds instant purchase tajā brīdī, kad tu pārdod 300 eiro pidžamas, pārsvarā tas nenotiek, tad cilvēkiem ir jānodibina kaut kāds kontakts, kas nozīmē, ka viņiem tavs produkts ir jāpataus dzīvē vai jāpamēra. Un tad caur to, ja tavs, man liekas, ka šobrīd ir wholesales ir izcils kā PRs, ka tu caur wholesales kā vairumtirdzniecība, kā veikali, jo tu vienmēr redzi, ka tev nāk trafiks no katra valsts veikala, kur tu atrodies. Un tajā brīdī no turienes nāk arī pirkumi. Un bieži vien cilvēki beigās pasūta no tevis online, jo viņi tev grib atbalstīt kā mazo zīmolu, un tu tos cilvēkus var tajā katrā pilsētā aizsūtīt uz to veikalu, lai viņi var pamērīt, un tas tā kā atrisina čūpu ar problēmām. Un tad liekas, ir B2B sadarbības, kas ienes naudu, plusā tev uzdena apjomu, tad ir vairumtirdzniecība, kas tev ir kā PRs, un tad, protams, direct to consumer ir svarīgākais, jo tur tev ir vislabākais margins, un tajā brīdī tu domā,
digitālais mārketings ir dārgs, varbūt blogi, SEO, nezinu, tas pats TikToks, vēl kaut kādas stratēģijas domāt, okay, kā es varu iedabūt cilvēkus savā direct-to-consumer funnelī. Jā, es domāju, visu to dzirdot, man vienmēr jautājums atpakaļ par to, kā to visu, ja tas tāds one-man company, kā to visu, tām visām lietām atrast laiku, ja tev ir tāpat, katra no viņām prasa kaut kādu 1, 2, 3 dienas vismaz saprast, uztaisīt, izpildīt visus tos darbus. Un, domāju, lielākai daļai mazo uzņēmumu tieši tas challenge ir saprast kādu no tām visām pareizām idejām, ko visi konsultanti tev saka. Vajag darīt, tur tev jāraksta newsletters, jātais TikToks, tur jāliek LinkedInā vēl un jātais sadarbības, jāraksta uz drukātiem mēdījiem, vēl jāliek savas maksas reklāmas. Kā to visu spēt izdarīt, jo tu nevar samaksāt kādam, kas visu to darīt. Nevar arī pats visu to izdarīt. Jā. Un kā atrast to līdzsvaru starp to? Bet man liekas, ka vienmēr ir, laikam man pašam ir viens rule of Pareto, ka tie 80% ir svarīgākie un ka tas tie pēdējie 20, ko tu nopulēsi to e-pastu, pareizi notargetos vai vēl kaut kas, tas paņem tikpat daudz laika, cik tie pirmie 80. Man liekas, ka tiešām ir vērts tā kā spiest uz neperfekciju un domāt, kā tieši tu to vari kultivēt savā ikdienā, kā lietas darīt neperfektā veidā. Whatever it is. Dienas beigās tas nav, tā kā tu joprojām esi dzīvs un vesels un viss ir ok. Un man liekas, ka biznesā ir kaut kas līdzīgs, ka tu saproti, ka tu bieži vien ir kaut kāda tā sava ekspektācija, vai liekas, ok, tā tas būtu jādara pareizi, bet dienas beigās nevienam jau nav jausmas, kā tas ir jādara. Un tad man liekas, ka tu vienkārši dari pa savam un man liekas, ka you need a certain disconnection to create a connection. Un man liekas, ka bieži vien ir, nezinu, pieņemsim, tagad es izmantoju Mailmerge, man ir tāds milzīgs Excel lists ar 600 veikaliem, ar visiem buyeriem un cilvēkiem, kas man ir izveidojies, nezinu, pēdējo 4 gadu laikā, un tad es caur Mailmerge tev ir konkrēts cells, kur tu vari katram aizsūtīt tā kā automātiski e-pastu, un kaut kādā brīdī es skatos telefonā un es redzu email unsent, un man liekas, wait, kaut kas nav pareizi, un tad es sapratu, ka es esmu izsūtījis nepareizi un ir sācis sūtīties čupai ar cilvēku e-pasts, kur nav viņu vārds, un man liekas, fuck, shit, un ka tas ir tik svarīgi, un tad es ātri izdzēsu to apakšējo Excel lapu, lai tālāk nesūtās, un tad tu viņiem aizsūti, hei, sorry, man sajuka, ir piektdienas vakars, un tad bieži vien cilvēki atsaucas, ka es tev pilnībā saprotu, nesatraucies, projekts ir super foršs, un kad caur to kaut kādu neordināro pieeju un caur to kļūdu, tu nonāc viņiem stipri tuvāk, nekā tu aizsūti ļoti profesionālu e-pastu. Jā, tā kā man liekas, ka viens super būtisks ir ļauties tai neperfekcijai un tā kā embrace the mistakes. Un otrs, protams, ir jā, tā kā tiešām saprast, uz ko fokusēties. Un man liekas, varbūt no manas puses man pašam ir kaut kāda arogance, kur liekas, ok, cool, man patīk daudz mācīties, man patīk daudz visu kaut ko apgūt un ka es to visu varu izdarīt. Bet dienas beigās tev neviens šokolādes zelta medaļu par to, ka tu to visu dari neiedos. Un tad, man liekas, ir tā kā tiešām, nezinu, jātiet nost un jāaiziet paskriet un jāuzspēlē tenisu un vienkārši jāpadomā, ok, hei, kas no šī visa mani uzrunā un kas tiešām ir tas, kas tam zīmolam tā kā palīdz vislabāk. Un jā, bieži vien ir. Man liekas, ka laikam tam nav pat nekādas pareizās atbildes. Bet, ja tev būtu jāsāk tagad jauns zīmols citā kategorijā, kas būtu tas, nezinu, nākamos 3 vai 9 mēnešus, kur tu liktu uzsvaru tagad, esot 2023. gadā? Es domāju, ka es to vairāk nedarītu viens. Es pilnīgi noteikti sāktu ar komandu, jo, man liekas, tad tev ir cilvēki, ar ko parunāt, tu nejūties tajā viens pats. Un tu vari sadalīt tās atbildības, un tu vari atrast kādu, kas mīl grāmatvedību un mīl Excel šītus un tā tālāk, un liekas, ok, cool, es varu koncentrēties uz sadarbībām un komunikāciju un cilvēku pārliecināšanu, kas man uzrunā. Otrs ir sākt to pēc iespējas fleksiblāku un mazāku un vienkārši testēt. Jo man liekas, ka dienas beigās tas ir tā kā vilkt ārā loterijas biļetes, jo tu vairāk loterijas biļetes izvelc, jo tā iespējamība, ka tu kaut ko vinnēs, palielinās. Un tā kā arī, jā, tiešām pajautāt sev un saprast, hei, kas tieši ir tas, ko
man gribās izveidot. Man liekas, kas bija interesanti, es lasīju interviju ar Brian Eno, kā viņš kompozē komponē mūziku. Vai komponē? Komponē, paldies. Komponē mūziku, un tad viņš teica, ka viņš iedomājās kaut ko viņam gribētos klausīties, bet kas īsti līdz galam tā kā šobrīd vēl neeksistē. Un tad izejot no tā, tad viņš taisa to mūziku, kas ir teorētiski tu raksti mūziku pats sev un ko tev gribētu klausīties. Un man liekas, arī no tāda zīmola viedokļa, arī ir pidžama. Es uztaisīju pidžamu, jo man nebija pidžamas, un es uztaisīju vēļu, jo es neatradu vīriešu vēļu, kas man patīk. Vai tagad mēs taisīsim kaut kādus jaunus produktus, jo man liekas, man pēdējos 2 gadus gribās šo sveci, bet es īsti līdz galam neesmu atradis sveci tādā iepakojumā, tādā svarā, tādā cenā, un liekas, bet es varu pats to sveci uztaisīt un tad ielikt tajā zīmola universe. Attiet atpakaļ to, ko teicu, man bija pārsteidzoši tas, ka teicu, ka joprojām drukātie materiāli tev diezgan nozīmīgi ir. Es sajūtu, ka tas vispār ir kaut kur ļoti reti, kad kāds paņem drukātu žurnālu. Jo šobrīd, pieņemsim, mums ir liels uzsvars uz Āzijas tirgu, uz Dienvidu Koreju un Japānu, kur ilgu laiku periodu likās, jo teorētiski kā modē notiek vairumtirdzniecība, tev ir trade show janvārī, kas ir ziema rudens, tad tev ir jūnijas, kas ir pavasars vasara, kas ir gadu uz priekšu, un tad vienkārši tur tu satiec bājerus, viņi aptausa tavu produktu, viņi redz tavu zīmolu, bet tas vienmēr ir tās ir investīcijas, 5000 eiro par standu, tad tu nevar braukt viens, tev vajag komandu, tev ir dzīvošana, vēl kaut kas, un tas viss baigi savācās, un tad likās, kā es varu atrast kaut kādu loophole, kā īsti to var apiet. Līdz galam nevar, man liekas, ka tur tāpat ir jābrauc, bet vienmēr likās, ka tāds, pieņemsim, Japānas tirgus, ka cilvēki ir tik daudz par autentiskumu un par lasītiem materiāliem, un tas nav par digitālo vidi, bet šobrīd tu arī redz, ka tas mainās, ka tagad es aizsūtīju kaut kādus cold emailus, un tie veikali atbild un ir ieinteresēti, un man liekas, ka tajā brīdī tev vajag kaut kādu miksli, kur tev liekas, ka tu esi gan printētajā, kas tos cilvēkus uzrunā, gan tu esi tajā digitālajā vidē. Man liekas, ka tas vienmēr nav tāds melns un balts, un man liekas, ka tas kaut kādā mērā tas printētais, viņš jau arī atgriežas, ja mēs domājam par filmiņām vai par viniliem vai... Man liekas, tagad ir viss trends ar tām digital kameras no 2000. Gadu sākuma, ka tajā visā jau veidojās kaut kāds cikliskums, ka man liekas, ka bieži vien tur tu vari iespraukties un atrast kaut kādu unikālu redzējumu, kas varbūt nav pārējiem. Man liekas, dienas beigās tas zīmolam ir arī svarīgākais. Kas ir tas, par ko tu pastāvi, kas ir tas autentiskais, un ar ko tieši tu atšķiries no pārējiem, jo man liekas, ka tas cilvēks arī visvairāk uzrunā tas tavs. Tu parādīji savu fotokameru, un man šķiet, tavam zīmolam liela daļa no tās zīmola storytelling ir tieši fotogrāfijas un tas vizuālais stāsts. Un tu minēji, ka tās visas bildes arī ir taisīts ar filmu kameru. Jā, visas bildes ir taisīts ar šo kameru. Tad mēs varam veiksmīgi nobildēt, un šis parādīsies sociālajos tīklos. Man liekas, ka viens laikam ir, ka man ar filmiņu liekas, tas ir visautentiskāk, jo tajā atkal atgriežoties pie kļūdām un neperfekcijas, tad tādā analogijā fotogrāfijā viss ir graudains, sasmērēts, varbūt mazliet neās, bet tajā pašā laikā tas ir super autentisks, un tev ir jāaiziet uz laboratoriju, un tas jāattīsta. Un, ka man liekas, ir super forši runāt ar cilvēkiem, kam ir atšķirīgs intereses un kas ir savādāki. Jā, tas bija arī tas, kad pirmo reizi pamanīju Tom Adam, bija tieši dēļ tā vizuālā storytelling, kas man piesaistīja, ka viņš ir tik lakonisks, bet tomēr bagāts tajās fotogrāfijās. Un tas kaut kādā ziņā ir tāds counterintuitive tam, kā viss virzās, kad vienkārši ātri daudz tiražējami, jo tas, beigās tas return investment ir jo vairāk nopelnīt. Un tādēļ, man liekas,
forši, kad ir zīmoli, kur var iet to savu autentisko ceļu, joprojām būtu profitable biznesa. Bija kaut kāda intervija ar Airbnb, un tad Brian Chesky, viens no īpašniekiem, viņš teica, ka tev ir jāizbauda tas brīdis, kurā tas zīmols attīstās un tā kā is gaining traction, jo tajā brīdī tu var būt eksperimentāls. Šobrīd, ja tu aizēji, es nezinu, ja Coldplay raksta jaunu albumu un tas pēkšņi viņiem būs Berlīnas tehno, tad cilvēkiem liksies, hei, kaut kas nav labi. Jā, kaut kas nav labi, es gribu Coldplay no 2006. Un liekas, tajā brīdī tu kaut kādā mērā tiec iesprostots, bet tad, kad tu audz un attīsties, tu vari mierīgi eksperimentēt un būt tādā smilšu kastē, un neviens tev nesaka, hei, Tom Adams ir tas vai Tom Adams ir šīs. Un tu tā kā pats vari definēt, ko īsti tev gribās. Un man liekas, ka tādā veidā, kas ir foršais tajā brīdī, kad tu esi autentisks, ir, ka tas jau ir tas, ko visi šie lielie zīmoli vēlās. Viņi grib būt autentiski, viņi grib šos stāstus. Tā pašā brīdī, pieņemsim, tāda sustainability ir super svarīgs, un tāpēc, pieņemsim, mēs piedalījāmies Swiss Air tenderī par pidžamu taisīšanu viņa pirmajai klasē, un tad liekas, ok, tu sazvanies, viņi saka, hei, mums super patīk tavs zīmols, mēs meklējam jaunu piegādātāju, un tajā brīdī es viņiem prasu, hei, bet tā kā par cik pidžamām iet runa, nezinot, viņi saka, jā, šis ir bijis sūdīgs gads, tikai 75 000, bet labā gadā mēs taisam 90 000 pidžamas gadā, un tev liekas, wow, kas ir, nezinu, tik daudz vairāk nekā mēs ražojam šobrīd, un tad tev liekas, ok, bet ka tas ir tāds counterintuitive aspekts caur to, ka tu esi autentisks, tu patiesībā pārlec pāri čupai soļu, un tu vari nonākt pie tādiem lieliem apjomiem. Tad, protams, no zīmola viedokļa vienmēr ir jautājums, ko tas nozīmē, kas ir mūsu galvenās vērtības, un vai caur šo sadarbību mēs to joprojām varam izdarīt. Kas ir, nezinu, pieņemsim, ar Swiss Air, tā nauda, viņu procurement office ir pārāk stingy, un tu saproti, ok, tu nevar saražot tajā pašā, vai, nezinu, no cita materiāla, bet joprojām ražots Eiropā, joprojām taisīts ar rokām, un tad tu saproti, ok, ja tie kaut kādas 4 zīmola galvenās pamatvērtības neatbilst, tad tu vienkārši tam saki nē, un man liekas, ka tajā brīdī ir super svarīgi, ka šīs pamatvērtības ir, jo tajā brīdī tev ir vienkārši frameworks, kā pieņemt lēmumus. Ja tas ir ilgtspējīgs, viņiem interesē kvalitāte, viņiem vajag tas, lai ir ražots Eiropā, un jums ir tā kā miedarbība, liekas, jā, why not? Bet ja viens no tiem neatbilst, tad tev liekas, sorry, nē, pat ja tev kāds piedāvā taisīt 100 000 pidžamas. Jo dienas beigās, man liekas, ka tas ir long-term game, kad bizness ir maratons, un tas, ka tu nosprinti to pirmos 100 metrus, tev nepalīdzēs nākamajos 42 kilometros, un man liekas, ka bieži vien ir, ka business is not about brilliance, business is about perseverance, un man liekas, ka tu nav, zin kā bieži vien liekas, ka gribās zelta atslēdziņu, un gribās, lai kāds pasaka, vai padomu devējs tev iedod, hei, šis ir tas, kā tas zīmols izdosies, bet tā nenotiek. Man liekas, ka tu vienkārši mēģini un labo vēlreiz, bet ja tu tā kā nelabo un nemēģini iterētot un mēģināt vēl, nevienā brīdī jau tu neuzbūvē ideālo divriteni pirmajā piegājienā. Bet tu minēji to maratonu. Tev ir skaidrs pašam tā gala stācija, kur tu gribi aizvest Tom Adams zīmolu, ja tu vēl improvizē? Man liekas, ka kaut kādā mērā ir cool, ka es esmu iesaistīts tajā visu savu ģimeni, kas ir super forši. Es tā kā pilnīgi noteikti to gribētu turpināt kā ģimenes biznesu, un tā pašā laikā to taisīt par tādu modern comfort company. Man liekas, ka varbūt pidžamas vai loungewear ir niša, bet komforts uzrunā mūs visus, un tajā brīdī liekas, jebkas, kas ir mūsdienu komfortā, tu to vari tā kā ielikt tajā zīmolā, vai tās ir, nezinu, čības, vai tā ir Tom Adams viesnīca, vai tas ir Tom Adams vēl kaut kāds pasākums vai vēl kaut kas, un tā laikam ir kaut kāda nākotnes vīzija, bet man liekas, man bieži galvā ir izteiciens,
Ja nekas nav saplānots, tad var notikt jebkas. Un, man liekas, ir forši atstāt to telpu kaut kādam eksperimentālam pieejamam un saprast, kur tas virzās, saglabājot, hei, šīs ir manas pamatvērtības, no tām es neaizēju, bet kas tad īsti ir tas nākamais solis, kur tas aizvirzās, tam tu ļauj peldēt. Un man liekas, ka es laikam esmu pats tāds liels ticētājs tādam manifestācijai un tam, ka tu iedomājies, 10 gadus atpakaļ, liekas, būtu super cool, ja būtu sadarbība ar Monoklu, un tu tam netici, un liekas, tu ar viņiem sazvanies, joprojām tam netici, bet tad tas notiek, tu tam joprojām netici, bet tad tas ir noticis, un tad liekas, ka ir čupa ar tādām lietām, tās pašas viesnīcas, liekas, par to es padomāju pagājušajā gadā. Šobrīd jau ir 3 viesnīcu sadarbības un liekas, skaidrs, ka tas nav tikai tāds wishful thinking, bet ka tu tomēr vizualizē un tam izēj cauri, un man liekas, ka no tādas tenis perspektīvas tas vienmēr palīdz, ka tu sēdi, nezinu, kaut vai tu esi 0,5 un ir sūdīga diena un liekas, nekas neiet, bet tu vizualizē un tev liekas, kā es justos, ja tie sitieni ietu iekšā un ja es pamainītu to mindset, un tad bieži vien tas palīdz, ka tu vizualizē un tad tas liekas sasniedzamāks. Paldies, ka klausies, un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.